Tie grozījumi, protams, attieksies uz virkni kapitāla sabiedrību, un šodien komisijā izskanē daudz dažādu ideju, ko vēl vajadzētu darīt papildu tam, ko jau virza prezidents, un par to mēs parunāsim. Bet es tomēr gribētu sākt ar to, kas, nu, es domāju, nenoliedzams skaidrs, ka tas bija prezidenta mērķis, šīs jaunā apvienotā sabiedriskā medija valdes algas, kas ir, nu, teju divreiz lielāks nekā šobrīd Latvijas televīzijas, Latvijas radio valdes locekļiem, un prezidentam bija mērķis nepieļaut to ciparu, kas ir izskanējis. Pēc tā, kas ir iesniegts un ko jūs, nu, jau arī virzat tālāk, jums pašiem ir skaidrs, vai tiešām šie grozījumi to nepieļaus? Neejot vēl pagaidām detaļās, mēs runāsim, bet jūsuprāt, prezidenta grozījumi sasniegs šo viņa paša iecerēto mērķi, Abrams kundze? Grūti teikt, jo tādas kapitāla sabiedrības, kuras varētu skart šie 80% no privātā sektora, tām, kas saņem tikai publisko finansējumu, varētu būt, ka apvienotajiem medijiem arī tomēr izdosies iekļauties tā, ka nekas netiks samazināts pretendentī. Man tāda aizdoma. Es domāju, ka privātajā sektorā, nu, salīdzinoši tādiem uzņēmumu vadībai noteikti kādi 12-15 tūkstoši mēnesi alga. Ja tie ir uz 10 tūkstoši, nu, tad tie iekļaujas 80%. Bet, nu, katrā ziņā par šo mēs nerunājam atsevišķi. Jā. Vitenbergs, jūs, manuprāt, bijāt viens no tiem deputātiem, kas arī pauda šaubas. Vai tiešām šie grozījumi kaut ko mainīs tieši konkrēti sabiedriskā medija jaunā valdes algās? Jā, jo netap īsti skaidrs, pret kuriem uzņēmumiem salīdzinās, ja, no privātā sektora, jo to šodien nevarēja nosaukt. Bija, nu, labi, ka bija sagatavojuši arī, nu, tos esošos algu līmeņus, ja, konkrētos uzņēmumos valsts kancelē, ja, un bija iespēja tajā to izvērtēt, bet starp lasījumiem būs jāsaprot, pret ko tad arī salīdzinās. Un jāatgādina, kādēļ varbūt arī prezidenta kungs norādījuši šo, kā saka, situāciju tieši sabiedriskā mediju valdē, ka te runa ir par personāla daļas kompetenci, personāla daļas vadītāja, ja, kur varētu saņemt 9000 mēnesī, ja, kas ir, nu, neadekvāti. Tas ir viens no pieciem valsts. Bet jā, bet privātajā sektorā, es nezinu tādu uzņēmumu, kur personāla daļas vadītājs saņemt šādas līdzekļus, bet es domāju, starp lasījumiem mēs to atbildi atradīsim, jo tas ir bijis viens no mērķiem, un steidzamība, es domāju, ka to paspēs ieviest, kamēr šis konkurss nebūs bet atslēdzies. Bet es gribu piebilst, ka jā, šodien tāda optimistiska bija saruna gan valsts kancelē, kas ir galvenā uzraugošā iestāde par kapitāla sabiedrību pārvaldību, labu pārvaldību un atalgojumiem. Viņi teica, jā, šīs normas reāli ir iespējams iedzīvināt, jo iepriekšējā reizē, kad mēs pirms divām nedēļām tikamies, tieši man bija jautājums, nu, vai tas tiešām darbosies? Mēs taču nezinām, kuras ir tās, kuras saņem publisko finansu. Labi, zinām dažas, kuras saņem, bet ir tādas, kur vispār nesaprot, kā tad viņi salīdzinās. Mazliet viesīšu arī skaidrību skatītājiem, jo pārsvarā jau šie grozījumi tiek likti zem virsraksta algu iesaldēšana, un tā ir viena sadaļa no tā, ko prezidents virza. Skaidrs, ka uz jaunu uzņēmumu, kam līdz šim algas vienkārši nav bijušas, nekāda iesaldēšana nevar attiekties. Otrs ir, jā, šie uzņēmumi, kas lielākoties vai kopumā vispār saņem valsts finansējumu, nevis paši pelna. Kāds ir arī sabiedriskais medijs, nu, ka tā alga viņai ir jābūt par 20% mazāk nekā nozars uzņēmuma privātajā sektorā. Un tas, kas izskanēja, piemēram, no valsts kancelējas, ka šos datus no privātā sektora viņi īstenībā nevar iegūt, ka uzņēmumu nedod, jo tas ir komercnoslēpums, ka tā alga ir sarežģīta, mainīgā daļa liela un vispārējais, nebūs norma, ko vienkārši, nu, kārtējo reizi nevar izpildīt, vai ir vienkārši ļoti plašām interpretācijas iespējām, es došu Vitenbergam. Jā, nu, te ir divas daļas. Viena ir par to iesaldēt kapitāla sabiedrībām, valdes un padoms, jā, un par otru, kā daļ, kā mēs arī atlikām šī likumprojekta skatīšanu, bija tas, ka mēs varējām deputāti pateikt, pret ko salīdzinās. Ja, tā kā, un es pieļauju, ka būs nozars, kur tas kritums būs, ja tie būs 80% salīdzinot privāto sektoru, bet būs nozars, kur tas nemainīsies. Jā, bet Vitenbergs, jūs atlikāt, bet jūs šodien turpinājāt un šodien arī nobalsojāt, ka virzās uz pirmo lasījumu. Un man, nu, ir jautājums, vai jums radās pārliecība, ka varēs salīdzināt, jo jums gan pirmajā, gan otrajā reizē teica, ka īsti nav to datu, lai salīdzinātu. Nu, mums bija virkne diskusijas par citiem tematiem, kas man lika izdarīt šo izvēli virzam uz priekšu un ar priekšlikumiem mēģināsim sakārtot. Šis man netap skaidrs, bet man liekas, tur pat citas ir tikpat svarīgas lietas, kā sakārtot to, ka šie padomas un valdes locekļi nestrādā 10 citos amatos. Kas ir vispār cits līgums? Jā, bet tieši par šo runāju. Tātad mēs pagājušajā reizē uzdevām valsts kancelē atnest tabulas datus, kas tad ir pirmkārt tās kapitāla sabiedrības, ko tas attieksies, kāda tur ir atalgojuma līmeņi
valdei, padomei, cik procenti tātad tas publiskais finansējums ļoti labi stabuls saņemā. Vakar vakarā viņi no visām ministrijām bija dabūjuši un sagatavojuši, un tāpēc šorīt ļoti vēlu tas pienāca. Bet, principā, man tapskaidrs, kāda tā situācija. Bet par privāto un jums nekas netiek? Par privāto, nu, es saprotu, ka tur būs kaut kāda pielīdzināšana nozare, ja, kurā darbojas. Nu, kaut vai tā pati, nu, autotransporta direkcija, ja, nu, tie pārvadājumi un tā tālāk. Nu, kas tad tā īsti arī par valsts kapitāla sabiedrību? Bet, lai saprastu, vai tas atalgojums nav paaugstu, droši vien, ka tas jāskatās nozari, un ne tikai tirgus, konkrētais tirgus, kur darbojas mediju, teiksim, mediju apraidu un tā tālāk, bet arī kaut kādu nozari pielīdzināt. Bet jums ir valsts galvenais... kancelēs pārstāvs teica, ka viņiem nav, ka viņi nevar dabūt šos datus. Pagājušajā reizē teica, ka nav. Šodien bija optimistisks skats, un es vēl tieši pajautāju, vai jūs uzraudzīsiet, vai jūs tagad varēsiet to tik galā. Viņi, acīm redzot, taisot tabulas, ir sapratuši, ka viņi sapratīs, kā darboties.